Jauniešu vecumā no 18 līdz 27 gadiem līdz 1. decembrim aicināti pieteikties jau trešajam iesaukumam Valsts aizsardzības dienestā, kas sāksies 24. Gada jūlijā. Tas tiktu īstenots sauszemes spēku mehanizētajā kainieku brigādē militārajā bāzē Ādaži, kur pašlaik arī vēl dien pirmā iesaukuma karavīri. Kā veicies ar iesaucamo atlasi otrajam iesaukumam, kas sāksies janvārī, un kā sokas karavīru apmācībā, kas risinās jau kopš jūlija? Par to izvaicāsim bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases centru priekšnieku majoru Rihardu Rozenbaumu. Labrīt! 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 Labrīt. Par pirmo iesaukumu, varbūt, ja mēs tā pavisam īsi iesākam, tad par to nu, pirmā iesaukuma darbu, cik jums ir zināms, vai tas pašlaik viss rit pēc plāna, vai tur kaut kas ir koriģēts, vai vienkārši kā jūs sācies, tad to mēs liekam maliņā un skatāmies jau uz nākotni, uz otro un trešo iesaukumu. Būtu jau mans darbs jau skatīties uz otro un trešo iesaukumu, bet nu, komunicējot gan ar sauszemes brigādes pārstāvjiem, gan ar vērojot no malas šos jaunos vad karavīrus, kas pilda savas dienas pienākumus. Ja būtu lakoniski teikt, ļoti labi, bet, ja bišķi plašāk parunājam, tad ir tāds, nu, vidēji klienti, vidējas apmierinātība līmenis pētījums parasto lieto pakalpojumu sfērā un ar mārketingā. Es teiktu, ka šis te vidējais koeficients būtu ļoti augsts, jo pirms šī iesaukuma mēs arī tad, aptaujājām šos te vad iesaucamos karavīrus jaunos, tas bija jūlijā šī gada, tieši pirmajā. Un tad apmēram 35% norādīja, ka viņa mērķis ir iegūt militārā zināšanas iemaņas. Tikpat 30% apgalvoja, ka tas nu, tāds solis, viņa pirmais solis pastāvīgai dzīvei. Un apmēram 15% apgalvoja, ka viņa grib pastīties, kas tas dienas ir, lai būtu nākotnē arī iestātos profesionālā dienestā. Un ņemot vērāk, tagad arī sociālos tīklos, starp citu, ir publicēta rulīša un personu stāsta par kur stāsta paši šie valsts aizsardzības dienas tiesaucamie karavīri, un tad viņi ir diezgan apmierināti, un tas viņi stāstījums no savas puses arī diezgan pozitīvs un apmierināts. Es arī kaut ko kā aicināju. Stereotips laužot tieši tā. Jā, laužot stereotips, jā, arī būtu to citai reizē, kas valda sabiedrībā kā dienestu un kā armija kā tāda. Un tas ir ļoti labi, un ka tas tieši nāk ar šo pašu jauniešu līdzdalību, arī daļai iniciatīvu, jo Jā, tas joprojām ir redzams, bet ir redzams sociālos tīklos, gan sauszemes spēku mehanizētajā kainieku brigādes sociālos tīklos, gan citos bruņotos tīklos, sociālos tīklos, kas ir bruņotiem spēkiem. Kā jūs kopumā atsaucību vērtējat, cik liela ir interese, cik daudz brīvprātīgo piesakās? Jā, nu, nākamais iesaukums mums janvārī, tas ir nākamā gada pirmais iesaukums, jāsaka, viņš ir nokomplektēts. Uz brīvprātības visu arī izdarīt? Uz brīvprātības principi, jā, tad ar janvāra iesaukums mums ir nokomplektēts. Tas nozīmē, ka faktiski nav bijis nepieciešams vēl līdz šim nereizi iedarbināt to obligāto atlases procedūru ar nejaušības principu. Jā, šī atlases pēc nejaušības principu vēl līdz šim nav bijis nepieciešams iedarbināt, bet nu, skatīsimies, kā būs nākotnē, jebkurā gadījumā mēs esam gatavi to darīt. Kā ir ar ārzemēs dzīvojošiem Latvijas pilsoņiem? Vai tur ir arī kaut kāda interese, atsaucība, paša iniciatīva, vai viņi tad pagaidām tā kā no, viss tiek nokomplektēts brīvprātīgi, tad arī paliek Starp citu ir, ja mēs runājam tagad par šo trešo valsts aizsardzības dienas tiesaukuma, kas notiks nākamā gada jūlijā, arī sauszemes spēku mehanizētā kainieku brigāde. Jāsaka, ka no uz doto brīdi pieteikušos kopējā skaita 10%, es minēju skaidru 70 pieteikušies jau, un 7-8 cilvēki ir mūsu valsts piederīgie, kuriem mītnes zem ir citās zemēs. Kas ir tā galvenā motivācija jūsuprāt, kādēļ grib pieteikties? Ir arī dažādi bonusi, protams, visiem tiem, kur piesakās. Protams, jā. Nu, pirmkārt, ja tu piesakies brīvprātīgi, tev ikmēneša kompensācija 600 eiro, ja, ko tu saņem savā bankas kontā. Ja tev iesauc pēc šī te atlases pēc nejaušības principu, tad tev ir uz pusi mazāk 300 eiro. Bet jebkurā gadījumā tad noslēdz ar šo te dienestu vēl 1100 eiro, ko saņem kā kompensāciju šie vadkaravīri. Es saprotu arī iespēju izvēlēties dienestu vietu, vai tas ir līdz zināmam līmenim, cik pašlaik ir tā izvēles iespēja pastāv zemesardze akadēmiskās Jā, studenti. Bet ir runājam par šo trešo iesaukumu, kas noritēs tagad, ja pieteikšanās norit līdz 1. decembrim šī gada, tad tur ir iespēja izvēlēties tikai, nu,
nav izvēles iespējas iesaukums kā tāds un dienas noritējušiem valsts aizsardzības dienas karavīriem mehanizētā spēka kainieku brigādē Adažos. Adažos tur ir. Starp citu, jā, kur arī nu, sociālos tīklos tagad ļoti plaši ir šie tie personu stāsti un visi interesanti var vērot. Varbūt kam ir kādi jautājumi, kam var būt jaunietim šaubus vai vecākiem šaubus patiešām sastīties un no jauniešu pašu mutes un redzējumu, redzēt, kā tas dienas norit. Ja mēs skatāmies uz to kopējo iesaucamo skaitu, kāda tad ir šī dinamika, līkna, atgādiniet? Visu laiku ar katru reizi būs vairāk un vairāk iesaucamo kopums? Vai ar katru gadu, jā, šis iesaucamo kopums būs lielāks. Teiksim, nākošu gadu kopumā plānots 11 mēnešu vada aizsardzības dienas, tā iesauks 600 iesaucamos. Ja? Pirmais iesaukums tad mums noritēs janvārī. Uzsāksies un minimālais 120 cilvēki tad ir jāpieņem dienestā nākamā gada janvārī. Attiecīgi jūlijā, tad, kad noritēs iesaukums, noritēs sauzemes spēku mehanizētā kainieku brigādē, tad tur jau būs jau jāiesauks 480 cilvēki. Tā kā joprojām līdz 1. Decembrim var pieteikties. Kāpēc tik ātri, es domāju, tik īstas termiņš? Nu, līdz 1. Decembrim, ja tikai jūlijā sāksies, jūs tādu lielāku nogriezni atstājat gadījumā, ja šoreiz nav tik daudz to brīvprātīgo, lai var iedarbināt šo nejaušības atlases principu gan, un paspēt nokomplektēt vairāk kā pusgadu? Ir jāparedz laiks arī šim atlases procesam, ja veselības pārbaudē. Jo, ņemot vērā arī kapacitāti un visu nevar vienā dienā, teiksim, izlaist cauri veselības pārbaudēs 100 cilvēkus, tāpēc visu sadalīt. Bet ne tikai tās, protams, mēs vērojam, ņemot vērā, cik arī iesaucamajiem vispārīgi jauniem karavīriem, ja kandidātiem vajag šo te laiku posmu atlases procesa iziešanai, nu, tas ir sareiķināts, mēs salikuši, un tāpēc ir noteikti šis termiņš 1. Decembris. Bet ņemot vērā ar iepriekšējo pieredzi, nu, vienmēr ir tā, ka no sākuma lēnām šī pieteikšanās noris lēnām, nu, un tad beidzamajās nedēļās tad šī tie līkne strauji pieauga uz augšumu. Tā kā mums arī cerības, nu, ka tomēr līdz tam 1. Decembrim, jā, iesaucamo šo kandidātu, ja potenciāli iesaucamie, kas vēlas uzsākt valsts aizsardzības dienas, tad šī te līkna skaits ir pat pieaugsme. Vēl pavisam īsi par profesionālo dienestu, par tiem, kuri ir izvēlējušies profesionāli sasaistīt savu dzīvi bruņotajos spēkos. Kādas tendences tur? Cik daudz vakanču skaits vai tas ir liels vai pieprasījuma apjoms liels zemes, kā vērtēt? Ja vakanču skaits mums ir liels, bet šogad pozitīva tendence salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Iepriekšējais gads pieņemt to profesionālo dienestā skaita ziņā mums bija diezgan zem 300, tie, kas izvēlēs tieši dienestu kā profesionālo dienestu kā savu darbu. Tad, nu, šogad mums ir vērojama pozitīva tendence uz pieaugošu tad līkni, un es varu pateikt, nu, prognoze ir tāds, ka šogad būs pieņemts dienestā apmēram pa 40% vairāk nekā pagājušo gadu. Tas ir ja neskaitliski, tad procentuāli mēs ar šo skaitu esam ļoti apmierināti. Un patīkam arī mēs veicam arī profesionālās dienas kandidātu aptaujas un anketēšanu, tāpat viņu veicam tad nelielu pētījumu, ir apmierināts viņu gaidas vai cerības, ja, ko viņi saņēmuši no mums. Un jāsaka, augstu vērtē Latvijas pilsoņi gan sociālo paketu, ko piedāvā bruņoties spēki. Tieši gan tā, un arī konteksts jau arī to noteikti veicina šo interesi par dienestu. Kļūsti karavīrs LV, varam atgādināt mājaslapu, tur visas informācijas vienības detalizēti ir apskatāmas. Jā, tad vienā to pieteikšanās platforma kļūsti karavīrs.lv, tur ir visi dienestu veidi, ko piedāvā bruņoties spēki. Tā ir skaitā arī pa profesionālo dienestu var izvēlēties, bet vienīgais viens ieteikums, es vienmēr saku, 7 reizi nomēru un pēc tam nogriez, jo ir manām arī tendence, ka cilvēki ar emociju uzplūdu rezultātā paņem piesakās, jā, un pēc tam tad mēs viņu meklējam ar uguni rokās, kur tu esi pazudis un kāpēc nevēlies uzsākt atlases procesu. Paldies par interviju šorīt un ka izstāstījāt par to, kā notiek atlases, ka valsts aizsardzības dienestam gan iespēja pieteikties profesionāliem. Paldies. Paldies.